Šodien Latvijas basketbola valstsvienība aizvadīs treniņus pirms rītdienas gaidāmā otrā posma pirmās spēles pret Spāniju, bet es savu atelpas dienu izmantoju arī Reinis Ošinieks, kurš devās apskatīties, nu kā tad klājas ne tikai Latvijas līdzjūtējiem, bet arī Latvijas goda konsulam Džakartā un par Latvijas vizītkarti un par Latvijas tēls podrināšanu, kā tad veicies mūsu līdzjūtējiem lauk Reini Ošinieks ižitā. Pirmo reizi iemēģinām tuk-tuk šo pārvietošanās līdzekli un jāatdzīst ir gandrīz 6 vakarā, drīz norietēs saule, bet tāpat ir 30 grādu karstums. Kas ir mīnus salīdzinājumā ar taksu, šeit nav kondicionieris un šeit ir liels sutoņi. Un īpaši tad, kad stāvam sastrēgumā, ir tāds bezgais un sajūta, ka kādus 4-5 ekstra grādus vēl iedod apkārt esošie transporta līdzekļi tūkstošiem, motoroleri, mopēdi, moči un, protams, arī parastās mašīnas un taksometri. Šodien devāmies uz pilsētas dienvidiem, lai satiktu Latvijas Republikas goda ģenerālkonsulu Džakartā. Ajups Junus atzina, ka Latvijas līdzjūtēji līdz šim uzvedušies labi, nekādu ziņu no policijas. Tāpat viņš novērojas, ka mūsējie iekarojuši ne tikai vietējo līdzjūtēju, bet arī mediju pārstāvju sirdis. Latvijas fani izpelnījušies milzīgu uzmanību vietējos ziņu portālos, ļoti lielu. Katrā publikācijā tiek pieminēti Latvijas fani, un šķiet, ka par viņiem raksta pat vairāk nekā par pašiem spēlētājiem. Protams, arī viņu sniegums šeit tiek atspoguļots. Bet indonēziešu mediji mīl latviešu entuziasmu. To, kā viņi atbalsta savu komandu ar bungām, tērpušies Latvijas karoga krāsās, tas tiek parādīts ziņās visā Indonēzijas teritorijā. Aiziet Latviju. Indonēzija jūs mīl. Why? Because the fan is so... Fan ir tik ļoti forši. Man viņi patīk. And I like it. Tā milzīgā labvēlība no cilvēkiem un tas smaids un vienmēr viņi nāk ar smaidu klāt un tas ir tas, kas mums ir jāpaņem no viņiem. Goda konsuls Džakartā uzskata, ka pēc šī pasaules kausa noteikti būs indonēzieši, kas būs gatavi izvēlēties Latviju kā vienu no turisma galamērķiem. It really helps me to promote Latvia now. Now even Tas man ļoti palīdz popularizēt Latviju. Šobrīd Latvijas karogs šeit ir kļuvis ļoti atpazīstams. Manu darba automašīnu rotā Latvijas karogs. Kad es esmu arēnas tuvumā, pat vietējie to ieraugu un saka Latvija, Latvija. Pirms tam to neviens šeit neatpazina. Esmu ļoti priecīgs, ka vietējie tagad zina, kas ir Latvija, un karogu viņi atpazīst, pateicoties Latvijas līdzjutējiem. Reinis Ošinieks, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija, Indonēzijā. Nu, redz, kā sportists rūpējas ne tikai par savu sniegumu laukumā, bet arī par Latvijas tēlu. Nu, feini, vai ne? Mārtiņš Gulbis, TTT arī galvenais treneris pie mums šorīt ir studijā, un, protams, pārunā pasaules kausa, bet kā pašam šī vasara rīt gatavošanās TTT rīt pilnās parā vai pasaules kausa laikā ir neliela pauzīte? Nu, nav. Labrīt visiem. Nav nekāda pauzīte. Ir jāspēj apvienot šie darbi. Un tas jau ir tas, ko es īstībā arī vēlos. Un tie individuālie treniņi, kas vasarā ilgst visu vasaru, jau nedaudz nav aplikuši, bet ir ļoti daudz. Un līdz ar to tas komandas darbs, tā komandas veidošana, tomēr ir tas, laikam, pats interesantākais mūsu darbā. Un tas ļoti pietrūk līdz ar to. Ja to var vēl apvienot ar pasaules kausa basketbolā skatīšanos, kur spēlē Latvijas izlase, tas ir divi tik superīgi. Bet tagad pašam ar komandu tas darba process rīt pilnās parā un visi saulaizīgi un arī tie mērķi arī iekļūt Eirolīgas pamatgrupu turnīrā. Nu, savā ziņā nav nekas nereāls, bet pie tā darba apjoma, ko dariet, ir nu, viss ticamāk arī gan iespējams arī sasniegt. Nu, mēs uz to ejam, protams, ka mēs nelecam pāri tam, kam mēs nevaram pārlikt pāri, bet, protams, ja mēs salīdzinām ar pagājušo sezonu, tad kā diena pret nakti, un tā kā bija arī mērķis, kad mēs pagājušo sezonu ļoti vēl iesākām un gribējām atgriezties tur, kur mēs esam šeit. Līdz ar to tā ir ļoti laba pozīcija, kurā būt, un darīsim visu, lai sasniegtu to, ko mēs vairāk vēlamies iekļūt Eirolīgā. Tas līdzdodas un sezona priekšā, bet tie pasaules kaut, kas mums arī fonā. Latvija debijas reizē iekļūs otrajā posmā. Paši tas pārsteidza vai zinot, kāda ir tā gatavošanās un kā arī izlase izskatījās kvalifikācijas ciklā, ka nu, viss noteļ objektīvs sasniegums?
Nu, domājums nav, cik mēs esam, 2 miljoni, apmēram 1,5 miljonus teica, ka viņi to gaidīja, bet galu galā es domāju, ka tas ir vaiprātīgs rezultāts. Tieši tā šī vārda ir tiešākajā nozīmē, ko Latvijas izlase ir izpildījusi šādā turnīrā spēlēt bez tādas iepriekšējas pieredzes. Tas nav tik vienkārši bez iepriekšējas pieredzes pieveikt pagājušā pasaules kausa bronzas medaļnieks, olimpisko medaļu īpašnieku Franciju un spēlēt kā līdzīgs ar līdzīgu ar Kanādu. Nu, tas ir iespaidīgi. Līdz ar to es domāju, ka mēs to neviens, mēs ticējām, es arī ticēju, ka tas ir iespējams, bet līdz galam mēs nevaram noticēt, jo mums nav tik bieži tik liels uzvaras. Līdz ar to esmu ārkārtīgi lepns par Latvijas izlasi un domājams, ka arī visi līdzjūtēji ļoti priecīgi par to. Šobrīd varam palūkoties otrā posma grupa. Latvija ir, protams, ar Kanādu, bet pret Kanādu nav jāspēlē Spānija, Brazīlija. Zīmīgi, ka atšķirībā no kvalifikācijas cikla uz otro posmu ir rezultāti arī no pirmā puses un visām spēlēm. Tā kā arī pret Libānu iekrātie punkti ir nākuši klāt. Ko tu vari pateikt par šo izkārtojumu šobrīd? Nu es... Cik pateicīgs ir šis sadalījums Latvijai? Pavisam noteikti. Tas noteikti ir pateicīgāks nekā spēlēt pret Kanādu un Franciju. Vismaz man tā personīgi skatoties arī šīs otras valstsvienības, ko es redzēju, jo Francijas un Kanādas atlētiskums ir nu, top 4 šajā pasaules kausa izcīņā. Līdz ar to tās ir nedaudz savādākas komandas. Spānija ir ārkārtīgi disciplinēta komanda, ļoti tāda rūpīgi sagatavota ar daudz variācijām aizsardzībā, bet manuprāt tā ir nedaudz parocīgāk mūsu tieši Latvijas izlasē. Nu, svarīgākā spēle turnīrā. Iepriekš mēs minējām, katra nākamā ir svarīgākā, tad tagad atkal rītdien pret Spāniju. Un es teiktu, ka viss ir iespējams. Rezumējot, ko izdevies iespēja tā apakšgrupu turnīrā, un paskatīmies tieši no statistikas viedokļa, ko Latvijas ilis ir paveikusi. Šobrīd varam palūkoties grafikā, ja tas ir iespējams. Katrā ziņā, jā, šeit redzam līderus, bet vai mēs varētu grafiķi parādīt arī Latvijas ilis iespēja to? Jā, šeit ir tas apkopojums no apakšgrupu turnīra. Kopumā savu iespēju robežās arī Latvijas valstsvienība aizvadīja šīs spēles, bet kas vismaz pret Spāniju un Brazīliju krīt acīs, ir atlaikušās bumbas. Gan Spānijai, gan Brazīlijai ir vismaz 10 atlaikušās bumbas vairāk vidēji spēlē. Cik tas te dara bažīgi, ka tieši varbūt tur ir tāda lielāka atšķirība? Mēs par to tik ļoti neuztrauktos. Domājams, ka arī pretinieki varbūt nebija tik, neteiksim, ka tik augsts klases, bet katrai komandai ir jāspēj pielāgoties. Un es domāju, ka tās statistikas ailes izlīdzināsies spēlē, jo būs savādāka tipa pretinieks. Un līdz ar to es domāju, ka tā nav tā lielākā baža. Kaut kur varbūt bija problēmas tīpaši spēlē pret Kanādu ar otrajām iespējām, bet ja mēs tā paskatāmies spēlētājs individuāli, tad es teiktu, ka tā Spānijas izlasē nav neviens spēlētājs, kurš būtu galsties pārāks un dominēt tādā groza tūmā. Mums ir ko likt pretī. Un ja man jautātu, es par to tik ļoti neuztrauktos. Tad ejam pie tā, ko ir iespējuši paši basketbols un līderi punktu ziņā. Lai arī ir traumēts, bet Dairis Bertāns joprojām ir otrs rezultatīvākais viņa iztrūkums. Šobrīd tu redzi, ka kāds varbūt viņu varētu aizvietot un cik tas iztrūkums ir jūtams varbūt arī spēlē pret Kanādu, kā tu redzēji? Nu, noteikti ir un Dairis aizdīja līdz šim lielisku turnīru. Jebkurā spēlē. jebkurā tādā lielā puzlē izkrītot vienalga, kuram gabaliņam tas ir ļoti jūtams. Ir īpaši, ja tas ir komandas kapteins, kura esamība laukumā dod drošību visiem pārējiem. Un tas, kā viņš spēlēja tādu pārliecību, kādu viņš spēlēja, tas deva arī to vajadzīgo pārliecību pārējiem. Nu, par Rolandu Šmitu es vēl projām esmu pārsteigts. Negaidīju, ka viņš būs tik rezultatīvs. Nē, nu es, protams, ka es gaidīju. Es jau zinu, ka Rolandam visas iespējas ir to izdarīt, bet es nebiju gaidījis, ka viņš būs tik stabils un tik dominējošs. Es pat laikam tādu vārdu varētu minēt. Un, ja iepriekšējā spēlē pret Kanādu būtu šīs piezīme problēmas nebūtu, viņš būtu realizējis savus brīvos metienus, šī statistikas aile būtu vēl lielāka. Tā kā man ir liels prieks par visiem, īpaši arī par Arturu Žagaru. Vēl aizvien bez darba viņš ir un braukt uz pasaules kausa izcīņu 22 gadu vecumā bez darba, bez tādas pieredzes un parādīt savu labāko sniegumu un tad cerēt uz jaunu darbvietu. Tas arī ir ļoti riskanti, tas nav tik vienkārši un viņš ir parādījis fenomenālu nosvērtību, tādu pārliecību, deksmi un enerģiju, kas ir ārkārtīgi svarīgi Latvijai. Atlaikušajās bumbās vismaz man negaidīti ir Radions Kuruts pirmajā vietā. Un gan Radions, gan arī Artūrs, viņa brālis, dar to melno darbu. Bieži un statistikas ēlēs tas nav mānams, bet Šmitam 4,3 atlaikušās bumbas, Bertānam 4, bet tas, ko mēs vismaz pirms pasaules kausa gaidījām, ka varbūt Čavaram vai Pasišņikam būs tieši lielāka loma tieši šajā ilē.
kā tu redzi, kāpēc varbūt viņi nav iekļaujušies rotācijā tik daudz, kā varbūt mēs būtu gaidījuši? Tā, es domāju, tas ir atkarīgs spēle no spēles, un vairākas reizes tas ir arī izskanējis. Gražulis un Šmita, manuprāt, ir labākie šobrīd garie spēlētāji, kas izskatās kopā ļoti efektīvi. Un ja trešā pozīcijā ir Radions Kuruc, kurš ir pietiekami garš priekš savas pozīcijas, tad Rolands Šmits un Gražulis kaut kur pasita tās bumbas, un Kuruc veiksmīgi tās atrod, līdz ar to varbūt viņam tur ir sakrājušās vairāk bumbas. Nu, tāda nepiekāpīga un sīkstums šobrīd ir vajadzīgs Latvijai, un Šmits un Gražulis tie ir labākie divi spēlētāji, kuri līdz šim ir spēlējuši, bet nu, visas iespējas ir Anžiem un Klāvam. Tagad arī spēlēt varbūt nedaudz parocīgāk būs Vilijs Hernan Gomes, Spānijas izlases līderis. Tāds varbūt netika atlētisks garie spēlētāji, kāda bija iepriekš. Līdz ar to iespējams, ka nākamajās spēlēs viņi spēlēs vairāk. Bet tie pirmajās spēlēs tu bija gaidījis, ka varbūt viņi vairāk laukumā pavadīs minūtes, vai tam šajā gadījumā pēc tā, ka ir varbūt šaurāka spēlētāja rotācija nav tik ļoti būtiska. Man šķiet, ka ļoti veiksmīgi izskatījās Mico Gražulis, līdz ar to nebija iespējas neko mainīt, varbūt Gražulis, bet Čavars uznāca laukumā, kaut kur nokļūdījās, uzreiz tādu ritmu pazaudējām, un pēc tam atgriežoties Šmitam un Gražulis, viss ir atpakaļ sliedēs, nu tāds īsts turnīrs, un līdz ar to tur ļoti daudz risku nevar nodarboties, ja tu nodarbojies kaut kur pa daudz noriskē, tad jau tā spēle ir aizgājusi. Un arī viens no tajiem pieminētajiem, varbūt savā ziņā atklājums, Artūrs Žagars palūkojamies piespēlēs, viņš ir nu, Latvijas valstsvenībā pārliecinoši labākais, arī viens no turnīra labākajiem piespēļu dalītājiem. Nu, kur ir tas viņa smeķis, kāpēc varbūt viņam tik veiksmīgi, un ne tikai veiksmīgi, bet arī efektīvi tās epizodes, nu, šķiet arī NBA highlightu cienīgas viņam ir izdošās? Un pavisam noteikti, tas ļoti pareizs apzīmējums, ko tu minēji. Nu, viņš vienkārši vesels, es domāju, mēs ļoti daudz gadus gaidījām, kad Artūrs Žagars nobriedīs, būs nostabilizējis savu ķermeni, būs gatavs šādam fiziskam basketbolam, un šķiet, ka pagājušais gads Lietuvā, kur viņš arī ļoti labi spēlēja, un šīs pēdējās divas vasaras, kur viņš, manuprāt, rūpīgāk ir piedomājis par savu ķermeni, par to, cik svarīgi viņam ir ķermenis tieši tādā jaudas atlētiskuma ziņā, un nu, mēs redzam, nu, viņš tiešām spēlē ārkārtīgi skaisti, laikam tā varētu teikt, ārkārtīgi lūstoši viņam tas viss izskatās un ir liela bauda vērot un ir īpaši ir liela bauda redzēt, cik visi pārējie uzmo par to, ka mums ir tāds Artūrs Žagars. Pretēji Kanādu, kas ir galvenās atziņas, ko vajadzētu ņemt vērā, jo redzējām, ka otrajā puslaikā nu, spītīgi mēģinājām piešaut tālmetienu distanci, kas īpaši otrajā puslaikā nebija tā Latvijas dieni, lai kristu tālmetieni. Kas varbūt vēl, kāprāt, treneriem ir pierakstīts blociņā pēc tieši Kanādas spēles? Varbūt arī bija vajadzīgi šāda spēlē saprast tās kļūdas. Atceriesimies spēli pret Lietuvu, kur bezieru un zaudējums pēc tam nākamās divas spēles bija daudz, daudz labākas. Nu, viena no lietām, kas varbūt noteikti tiks pamainīta, es domāju, ka vairāk tiks iespēlēts tādās viens uz viens situācijās. Kanāda ļoti daudz mainījās pie aizsegiem, līdz ar to provocēja mūsu mazos spēlētājs spēlēt viens pret viens no ārienes, bet visticamāk, ka daudz vairāk pameklēs groza apakšā garos spēlētājs Šmitu, kurš šajā turnīrā ir bijis ļoti, ļoti efektīvs, un tā varbūt būs tā niens, ko treneru korpuss centīsies pamainīt. Dāvis Bertāns atalpas dienā arī aprunājās ar mediju pārstāvjiem, varam palūkot viņa vienu no tādiem spilgtākajiem citādiem. Kamēr spēlējuši Latvijas valstsvenībā, mums nebūs naturalizēta basketbolistu. Basketņos viņam uzdevu šo jautājumu, vai viņš redz un zināms arī, ka bija izskanējuši varbūt opcijas, kas varētu papildināt Latvijas valstsvenību. Mēs esam vienu retajām visamām valstsvenībām, kas ir bez naturalizētajām spēlētājiem. To darām arī ļoti labi, vismaz ar savu veiksmīgo sniegumu pasaules kausā. Esmu ārkārtīgi lepns un priecīgs par to, ka Dāvis šādi ir pateicis un ikdienā varbūt strādājot. Manuprāt, nav neviena latviešu dziesma, ko viņš nezinātu no galvas. Ir īpaši no Dona repertuāra, līdz ar to… NBA ģertos viņš arī liek. Es domāju, ka tas ir galvenais faktors, šis patriotisms. Un es arī nespēju iedomāties, ka Dāvis kaut ko tādu varētu pieļaut, jo… Nu, ir sanācis ar viņu par to runāt, un tā ir tēma, kur vispār nemaz nevajag aiztikt, jo viņam tur ir konkrēta nostāja, un es domāju, ka šajā gadījumā tā nostāja ir 100% pareiza. Es arī nespēju iedomāties kaut ko tādu, līdz ar to es absolūti piekrītu Dāvim un viņu teiktiem. Sarunas beigās īsti rezumējot, ko mēs sagaidām no Latvijas valstsvenības, ko viņi var parādīt? Nu, domāju, ka tāds pirmais spiediens ir kaut kur pagājis, un tas turnīrs ir ieskrējies, un Latvijas izlase sev, manuprāt, visvairāk ir pierādījusi, ka viņi var izcīnīt kaut ko lielu ar tādu komandas darbu, komandas ķīmiju, līdz ar to es negribu tur prognozēt liels tur panākums. Es vienkārši gribētu, lai viņi turpina izbaudīt to, ko viņi dara. Viņi ļoti labi jūt viens otru laukumā, un ja tu spēsi
turpināt šo piedzīvojumu, spēs turpināt ticēt vienam otram, tad arī lielas lietas var notikt. Ir viss iespējas to izdarīt, līdz ar to galvenais veselību un pēc tam jau viss izdosies. Paldies, Mārtiņ, par sarunu. Ticam un turam īkšķis. Mārtiņš Gulbis, TTT Rīga galvenais treneris. Latvijas valstsvenība kvalificējusies otrā posma spēlēm un jau rītdien pret Spāniju spēlē.